kā tur tas... pieķerties? Jūs esat faktiski visi tur bijuši tajā spēlē, kas saucās valdība un valdības darbs, ja? Valstiskums, valsts interesi. Jā. Te kā pieķerties tagad? Es domāju, ka diezgan strauji ir vienkārši jāpārstāj krievu valodā vispār raidīt. Ja tas rada to, ka, nu, nu kāds pateiks, mēs tad viņus atstāsim Krievijas informatīvās telpas, var teikt. Viņi jau tur ir. Bet tur tā lieta, ka viņi jau tur tā ir. Un mēs ko izdarām? Nu, pielējam vēl klāt. Jā. Pasakam viņiem, ka mēs ar jums komunicēsim krievu valodā. Jums nevajag latviešu valodu, nevajag vispār pasīties, ka varbūt ir kaut kāda cita informatīvā vida. Un tādēļ tie plašās diskusijas bija, kas bija par nu, nacionālās drošības koncepciju, kur skaidri pateica, ka 26. Gadu viss ir jāpārstāj raidīt krievu valodā. Nu, tā ir pieeja. Nu, mēs tagad pasamies šodien papildu Ždanokai, viens cits cepiens liels ir. Mm-hmm. Kad, nu, kad izņemot nacionālo apvienību, pārējiem īstenībā nesagādā problēmas komunicēt ikdienā krievu valodā. Nu, ka, tā ir norma, ka Latvijas nākotne komunicēt ikdienā vienalga kur, tad tā ir norma. Kur tu, un, kad... kas tā pa viņu? Kādu ziņu? Es domāju, tu saklausies pīpētāvā kaut kur? Nē, nē. Nu, taču ir Sabiedrības integrācijas fonda sponsorēti Jā. Dokumentās filmas, ko producē Reb Baltika ar ļoti interesantiem nu, tādiem ievirzieniem. Mm-hmm. Un man ir jautājums, ka, un, kas ir paradoksāli. Saucās šķelšana. Jā. Ja mēs nu, pasīsimies Bet cilvēkiem pašā. Ir labi nodomi. Tu tos nodomus saprati? Nu, zin kā, nu, labi nodomi vienmēr ir... Nē, nē, par Elu nerunāsim, jo tu, mēs te bišķi tālāk stāvam. Bet ir jautājums, nu, cik ilgi vajag uz ceļiem līst? Jā, bet es tāpēc vaicāju, mēs pa mīgst uzvedamies. Jā, nu, mēs reāli pa mīgst uzvedamies. Rekurs pilks piemērs, ko vajadzētu Latgalē? Latgalē vajadzētu līdzīgi, kā šeit, TV24, ir slaidiņš. Jā. Līdzīgi ekvivalenti vajadzētu tas, kas Latgalē. Saprotamā valodā skaidro pa procesiem Ukrainā, skaidro, kas mums ir Jā. Aizsardzības jomu. Un tādu uzrunā, nevis uzrunā, ka politiķi iet runāt, bet ka uzrunā rekupiņiem, no armijas cilvēks. Tad prieši kam politiķi ir vajadzīgi? Pirmais noteikti neizdarītais darbs. Es piekrītu tam, ko Kolkungs min, bet otrs ir, no mums ir pietiekoši signālam jābūt. Lai ir uztverām Latvijas televīzija, lai uztverams Latvijas radio, lai ir uztverams TV24, kas ir virzams apraid. Tā jau ir problēma, ka daudziem pierobežā viņiem ir uztverām krievu propagandas kanāli. Tikai un vienīgi. Nu. Man pat ir seniori no relatīvi nesen arī zvanīja no Jelgavas. Nu, kad aiz vienu centrā nestrādā. Nu, ko tu dari šajā brīdī, kad tev piezvan? Mēs reaģējam, donam tālāk šo informāciju Latvijas valsts radio televīzijas centram, un viņi brauc ar savām antenēm un meklē, kur ir tās vietas, kur neuzsver. Un jūs esat pārbaudījuši, kā noteikši, adreses vai saiti? Šobrīd vēl attiecīgi par televīziju neesmu visu pārbaudījis, bet, diemžēl, sūdzības turpina ienākt, un es attiecīgi redzu un arī izdaru secinājumus no tā, kāda šis darbs nav paveikts kvalitatīvi. Kā hibrīda karš ir izmainījis Latvijas politiku? Mēs pieminējam it kā tur Ždānok un Rosliko un šitādas lietas un tādas un Ādams un te pieģera. Bet Latvijas politiku pēdējie divi gadi, kā jūs tā novērtētu, Viktor? Es mazliet tomēr par to Rihardu tēmu. Es nevaru piekrist tajā pozīcijā, kad mums vajag pārtraukt komunikāciju krievu valodā. Es būšu citā pozīcijā, un manuprāt, ja mēs iesim tādu politiku, tad mums nebūs jābrīnās par to, ka Ždanok ievēl Eiropa parlamentā. Viņi neļaujas, likums neļaujas. Likums neļaujas, bet citi aģitēt krievu valodā nedrīkst. Citi līdzīgi domājuši, un redz, mēs arī kā tā, nu, Rihards arī, ka piemiņšos piemērs, ja, bet mēs jau redzam, tā aģitācija notiek citās platformās, kur, diemžēl, mēs ne tuvu nesasniegsim tos cilvēkus, kuriem ir Latvijas pases kabatā un kur aizies un nebūs jābrīnās par to vēlēšanu rezultātiem, kas tur būs. Līdz ar to, pret šīm te, ar šiem te cilvēkiem arī ir jāstrādā. Tu nevar pagriezt viņiem muguru un ļaut, lai viņi aiziet pilnīgā propagandas tādā, ka viņus vada Krievijas TV kanāli, ja, un saka, pa ko viņiem jābalso no Latvijas Eiropa parlamentā, kas bija spils piemērs ar Ždanoku. Bet šī kārtība nestrādā šī brīdējā. Un šī brīža kārtība nestrādā ar to, ka mēs neesam izdarījuši pietiekoši mājasdarbs, lai cilvēkiem būtu tas pakalpojums sasniegts. Absolūti. Šis ir pilnīgi ažgārna politika, tiešām no valsts tāda ilgtermiņa politikas. Mums tagad Latvijā
kopš pagājušā gada pavasara. Mums radio Brīvā Eiropa, mums ir BBC krievu valodā, mums ir Deutsche Welle krievu valodā. Kas vēl ir vajadzīgs? Sabiedriskajiem medijiem nedrīkst. Nedrīkst raidīt krievu valodā. Jautājums – Deutsche Welle vācieši, BBC Anglija, viņi taisa no krievu satura ar domu uzrunāt krievu valodī. Krievijā, nevis Latvijā. Un kas notiek ar domu uzrunāt krievi? Un mums šeit, Latvijā arī ir krievu valodīgi, kas ikdienā patērē krievijas mēdījus. Un ja mēs viņiem nedodam tās ziņas, ko mēs gribam nodot viņiem tajā mediju valodā, ko viņi patērē, tad to izdara citu, un viņi sāk stāstīt tādas brīnumas, ka pēc tam paši brīnumies, ko tie vēl parlamentā. Mēs paskatāmies 14. Saimas. Mēs iepriekš runājam par, Latgali. Mums Latgali visiem svarīgi. Vismaz vārdos, man šķiet, ka mums ir Latvijas svarīgi. Jā, Latgali neatņemam Latvijas sastāvdaļu. Un es ļoti ceru, ka nepienāks tā diena, ka mēs Latvijas ārlietu debatēs Saimās par Latgali runāsim kā pārlietām. Mums ir jādara viss, lai tas tā nenotiktu. Mēs skatāmies rezultāts, kas uzvarēja, kuras politiskās partijas. Latgales apgabalā un kā aģitēja, kādā valodā aģitēja šo politisko partiju premjera amata kandidāti. Pirmajā vietā stabilitāte, kur Latgalē, viņi visā Latvijā aģitēja pamatā krieviski Latgalē īpaši. Otrajā vietā Zaļo zemnieku savienība Aivars Lembergs Latgalē aģitēja Daugavpilī un Reizeknēc, kas saprot, aģitēja krievu valodā. Tas ir ranžēts pēc rezultāta. Jā, pēc rezultāta, bet tur valoda neparādās. Nu, tur ne, mēs nezinām, jo Rosnikovs ļoti labi runā arī latviešu valodā. Mēs zinām. Kandidātiem, kuri uzstājās Latgales pilsētās, kādā valodā viņi runāja ar cilvēkiem. Man ir informācija gan pa visiem šiem 1, 2, 3, 4 pirmajiem, kas arī sarindojās, kā pirmie visi runāja krievu.